Jā, un šodien starptautiskajā bērnu tiesību aizsardzības dienā, jau 8. gadu, tā norisināsies Bērnu klīniskās universitātes slimnīcā arī, jo tur dārzi svētki gaidāmi. Mums uz interviju turpmākajās minūtēs pievienojas Bērnu slimnīcas fonda valdes priekšsēdētāja Liena Dambiņa. Labrīt. Labrīt. Jā, tāda ikgadēja tradīcija dārza svētki ar uzsvaru uz kopā būšanu, protams, arī tādu uzmundrinājumu pabūšanu arī ārpus ierastā, nu dažbrīd tās grūtās ikdienas slimnīcā. Kas iecerēts šoreiz, kā noritēs dārza svētki? Pirmkārt, mēs ļoti priecājamies, ka pēc 3 gadu pārtraukuma, jo bija Covid, sekas, atgriežas dārza svētki klātienes režīmā, ja tā var teikt. Un programma arī, man liekas, mēs esam sagatavojuši, lai kompensētu visus iepriekšējos 3 gadus, jo tur būs viss, tur būs Tuta, tur būs dakteris Haštags, tur būs Marta Grigale, tur būs policisti Zirgos, tur nāks hokejisti Rubīns Balceris. Rihards Bukarts, būs mīmi, būs cirka skola, dažādas atrakcijas, nevar visas nosaukt, bet, protams, arī mūsu Latvijas restorāni, kuri atkal, kā jau mēs šo tradīciju arī pirms 8 gadiem aizsākām, rūpēsies par to, lai dažādas veselīgas, bet arī ļoti garšīgas uzkodas ir nodrošinātas gan mūsu mazajiem pacientiem, bet šī ir tā diena, kad mēs aicinām arī slimnīcas darbiniekus ņemt līdzi bērnus, un visiem kopā būt šajos dārza svētkos, satikt vienam otru un vienkārši priecāties. Nu, ko, šodien skaista, priecīga un svētku diena, bet, protams, nevar arī par ikdienu aizmirst, tās rūpes jau nekur nepazūd. Ko jūs redzat no sava skatu punkta, no tieši Bērnu slimnīcas fonda darbības perspektīvas, kas pat laban ir tie būtiskākie problēma jautājumi? Jā, nu viens jautājums joprojām ir ļoti būtisks, un šeit man pat brīžiem jau trūkst ideju, kā tad vēl to risināt un aktualizēt. Te ir bērni ar autiskā spektra traucējumiem, bija valsts kontrolas ziņojums, tagad visi zina, ne tikai mēs, vai tā tieši iesaistīti, ka ir valsts finansējums, kurš nesasniedz šos bērnus, un Bērnu slimnīcas fonds turpina maksāt šīs terapijas bērniem, kaut arī viņas varētu saņemt valsts naudas ietvaros ziedotāji turpina nest un turēt to uz saviem pleciem. Un tas, kas ir visbriesmīgākais, ir tie bērni, kuriem mēs arī nevaram palīdzēt, jo vienkārši trūkst šo dziedotāju līdzekļu. Ja? Un tas nozīmē, ka šobrīd aptuveni 50 bērni, pavisam maziņi, 1,5 gada, ja? Kad šīs terapijas uzsākšana būtu visefektīvākā, ar vislabākiem iespējamiem rezultātiem, tie bērni sēž, gaida, laiks iet, un tas laiks, diemžēl, var būt neatgriezinisks. Tā ir absurda situācija, ka valsts finansējums ir piešķirts, un tas nesasniedz mērķi, un ārstēšana, kā jūs teicat, terapija notiek par ziedotāju līdzekļiem, bet sakiet, vai jums ir iznācis no atbildīgajām amatpersonām, ar ierēģiem, galu galā ar varbūt ministri parunāt par šo situāciju. Nu, kā tā? Jā, ir sanācis, ir klauvēts pilnīgi pie visām durvīm, gan rakstveidā, gan mutiski ejot un stāstot par to situāciju. Un tā sapratne, protams, ir, jā, ka tā nav normāla situācija, bet rīcības nav. Jā, jo rīcība, protams, būtu nestandarta, tā būtu salīdzinoši, nu, teiksim, prasītu jau kaut kādu pārejas periodu vai kādu risinājumu, kas varētu šo tūlietējo palīdzību nodrošināt. Tāpēc, ka vēsturiski valsts nav atbalstījis šos bērnus ar autisko spektru, bet privātās organizācijas ir daudzas un dažādas, kas šos pakalpojumus sniedz. Un tas nozīmē, ka, lai valsts pakalpojums varētu šīs organizācijas sākt sniegt valsts pakalpojumu, nu, ir jādod kāds laiks, lai šīs organizācijas var kļūt par ārstniecības iestādēm un izpildīt šīs valsts prasības. Ja? Bet vienlaikus es uzskatu, ka var atrast pagaidu risinājumu, lai šodien jau tas bērns, kuram ir vajadzība, var tikt pie tā speciālista. Un tad ir noteikts, piemēram, valsts pārejas periods, nezinu, gads, divi, ja? Kad šiem pakalpojumu sniedzējiem, kur tā laika periodā ir jākļūst par valsts pakalpojumu sniedzējiem vai jeb šīm iestādēm, ar kurām Nacionālās veselības dienests var slēgt līgumu. Jā, citā laika veidojas tā ļoti absurda situācija. Protams, mēs centīsimies arī šo aktualizēt sarunā ar veselības ministri, bet kas ir tas, ko, teiksim, varētu arī izcelt kā labu, teiksim, no pēdējo laika, gan no piešķirtā finansējuma puses, no realizētajiem projektiem, no tām iespējām, ko var tomēr palīdzēt arī bērniem. Jā, nu ir labā, es teikšu, tomēr ir vairāk par laimi. Un tāpēc ir motivācija strādāt un kaut ko darīt. Tas, kas šobrīd ļoti acīm redzami to bērnu slimnīcā, ko šodien arī dārzsvētku apmeklētāji redzēs, ir šī jaunā bērnu un jauniešu psihiskās veselības centrs, kas ar vien acīm redzami tuvojas tai finiša taisnē
finansējumu mums beidzot Latvijā būs šāds centrs. Ja? Tas, ka joprojām ziedotāju atbalsts ir ļoti liels, un mēs varam nepārtrauktus uzlabojumus veikt bērnu slimnīcas infrastruktūrā, tātad telpas aprīkot, iekārtot arī šo vidi, jaunas rotaļu laukumus, jaunas rotaļu istabas. Un paralēli, protams, notiek darbs arī pie tādiem... medicīniskiem uzlabojumiem. Un īstenībā šodien tā vēl viena tēma, par ko arī šodien mēs runāsim dārzu svētkos, ir šīs bērnu tiesības un šī bērna balss, tostarp arī slimnīcas vidē. Mēs zinām paši, kā mēs esam sapratuši, ko bērns gribētu, bet varbūt nevienmēr mēs sadzirdam patiešām, ko pats bērns saka un kas viņam būtu svarīgi. Un slimnīcā ir ieviesta šobrīd jauna programma, saucās Voices, kas tieši uzmanību vērš uz tā bērna vajadzību, bērna sajūtu slimnīcā ar domu un mērķi, lai viņš justos pēc iespējas labāk, lai būtu pēc iespējas mazāk trauksme, bailes, negatīvas emocijas, kas ir jāpiedzīvo pie mums. Bērnu slimnīca patiešām pat labam piedzīvo pamatīgas pārmaiņas, rekonstrukcija, būvniecība, celtniecība. Nu, jau diezgan drīz bērnu slimnīca būs modernākais, jāteica arī labākais un lielākais bērnu veselības aprūpes centrs visās trīs Baltijas valstīs. Jā, nu tas mērķis tāds ir bijis, un es domāju, ka saturiski un gan caur vecākumā, gan caur dažādām tādām, teiksim, lietām, kur ir šīs rūpes tieši par vecāku un arī bērnu, jā, mēs jau esam ļoti tālu, jā, bet protams, ka šī jaunā modernā infrastruktūra nu, ļaus arī ārstniecības ziņā tā kvalitāte noteikti celsies un tie apstākļi arī uzlabosies, jo ir vēl kaut kādas atsevišķas mazas vietas bērnu slimnīcā, kur varbūt tā vide atšķiras no tādas, kas jau šobrīd skaitās pašas par sevi saprotams, kas kādreiz likās ārprāt, cik skaisti, ja? Bet šodien par laimi mēs īstenībā visi esam pieraduši un tieši to arī sagaidām, ja? Ka slimnīcas vidē ir jābūt tādai, kas palīdz ārstēties, nevis rada papildus stresu, uztraukums un nērtības. Nu ko, daudz radošas, muzikālas, izklaidējošas aktivitātes šodien dārzu svētkos arī dažādi viesi, gardas maltītes, kā minēt, lai tiešām tāds pozitīvs noskaņojums šodien arī par tiem aizgājušajiem gadiem, kad varbūt nesanās satikties tā kā šodien tad ar tādu pilnu duku. Paldies jums šorīt par sarunu. Paldies, Lielas. Paldies, Lielas. Bērnu slimnīcas fonda valdes priekšsēdētāja Liena Dambiņa.